Čau visiem! Šeit Martin Play! Martin Play ir atpakaļ! Martin Play ir atpakaļ! Ja jūs esat pamainījuši, es uzliku subtitrus vienam vidikam. Labi, tas bija vienkārši tā. Vienam vidikam. Kas bija konkurs šutenā. Lietuvā. Ok. Labi, ko es jums stāstu? Patiesība, jā, bet mēs esam apkār, tāpēc jo būs... Vai Martins Aleks? O, grīgās! Mēs sāksim šī domāziņā divreiz dīvi, tāpēc jau cumā neviņu... Kā jūs redzat, tas viņas jau... Labi, tas lieku viņu, cenas viņas un cilvēkuši, tāpēc, boj. Breath in, boj! Šoreiz sanāca vajag ilgi. Vai vispār viņš pareizi filmējas? Beidot pareizi filmējas. Viņš salik. Tīri. Au. Au. Sāpēj. Es domāju, ka tas būs mīgi sāpēj. Labi. Martins varēja salikt, bet... Tā.